Manuprāt, ekonomisko saikšu pārtraukšana ar Krieviju, īpaši tur, kur tas palīdz Krievijai esošās ekonomiskās sadarbības. Ja. Latvijai ilgākā laikā nāks tikai plus zīme. Ja. Mūsu formāli tehniskais novērtējums, ja mēs nu, pārtraucam visu eksportu, nu, visu ekonomisko sadarbību ar Krieviju, tad tas ir līdz 2% no iekšzemes koprodukta apmēram. Ja mēs to vērtējām pirms diviem gadiem, kad tātad šis iebrukums sākās, situācija eksportā, importā ir būtiski mainījusies, eksportā, es teiktu, nav būtiski mainījusies. Jā. Ja tas palīdz Krievijai, mums ir jāpārtels, tas kaut ko maksās ekonomikai, bet tas jau īstermiņā mums diezgan strauji kompensēsies. Pirmkārt, kā jūs minēju, darba tirgus ir pietiekoši cieši. Ja, piemēram, tranzīta jomā nodarbinātie cilvēki zaudēs darbu, nu viņiem šobrīd objektīvi tās iespējas atrast darbu citur ir diezgan augsts. Ja, un ja viņi strādā faktiski šobrīd nozarē, no kur, kas ir norietoši nozara objektīvi, ja, tur perspektīvas īsti nav. Ja viņi dabūs darbu nozarē, kas ir daudz perspektīvāk, ja, nu tas ekonomikā ar laiku nāks tikai ar plusa zīmi. Ja. Otrs, no, ja mēs ar šādu ekonomisko darbību palīdzam Krievijai, ja, un tas vairo viņas panākumus frontē un tā tālāk, un šobrīd nu, teiksim, tās bažas sabiedrībā ir pieaugušas pēdējā laikā par to, kas mums te var vai nevar gaidīt nākotnē. Ja. Nu, man liekas, viss šādas darbības, ja mēs spējam pārliecināt savu sabiedrību, ka mēs mazinam nesadarbības ar Krieviju, mēs iegūdam savā drošībā, kas nākotnē Krieviju atturēs, teiksim, vai palielinās varbūtību Krieviju atturēt ja, no dažādām, teiksim, no dažādas eksperimentēšanas, ja kaut ko pie mūsu robežām. Ja, ja tas vairo sabiedrības uzticību un pārliecību par nākotni, tas jau ekonomikai nāk liela pluszīme. Ja, kā es minēju, gan patēriņš cilvēki būs daudz drošāki darīt dažādus, un, teiksim, nu, lielākus pirkumus, ja, dzīvokļu, mājokļu, maiņas tādas lietas uzņēmēji būs vairāk gatavi investēt,